Šobrīd Kocēnu sporta namā sporta stundas aizvada Kocēnu pamatskolas skolēni, taču jau sestdienu zālē tiks uzņemti visi interesanti, kas vēlas piedalīties atvērtajos treniņos basketbolā un volejbolā. Projekta mērķis ir nodrošināt iespēju Valmieras novada ģimenēm un tiem cilvēkiem, kas varbūt ikdienā nenodarbojās ar kādu konkrētu sporta veidu, apmeklēt sporta zāles, aktīvi pavadīt rītu, tajā pat laikā izmēģināt kādu jaunu sporta veidu. Un iespējams ar laiku tad jau nodarboties ar to regulāri. Iepriekšējā pieredze nav vajadzīga, un mēs tieši aicinām šo grupu, kā jau minēju, kas ikdienā nenodarbojās ar kādu konkrētu sporta veidu, vai tieši šiem sporta veidiem tiešām izmēģināt. Atbraukt uz kādu no sporta zālēm un pasportot, kārtīgi izsustēties kopā ar ģimeni, ar savām paziņām, radiem kolēģiem un vienkārši būt aktīviem. Sestdienas rītu pavadīt sportiski, piedaloties volejbola un mini futbola jeb futzāla nodarbībās, plānots arī Rencēnu pamatskolā. Savukārt Branguļu sporta centrā kaimiņi varēs iemēģināt roku galda tenisā, badmintonā un basketbolā. Sagatavošanās process ir diezgan vienkāršs, jābūt obligāti tātad maiņas sporta apaviem, ko izmantosim zālē, un, protams, sadarbspējīgs šis te Covid certifikāts zaļais. Visādi citādi, bez iepriekšējas pieredzes, bez inventāra, jo visu nodrošināsim mēs kā organizatori. Aktīvās atpūtas cienītājiem ir iespēja bez maksas piedalīties nevien tikai vienā treniņā, bet vairākos. Tādējādi vienlaikus iepazīstot arī Valmieras novadā pieejamo sporta piedāvājumu. Tas, ko mēs arī caur šo projektu vēlamies uzsvērt, ka mēs esam visi kopā viens liels Valmieras novads. Un tiešām aicinām skatīties ne tikai pēc lokācijas un apmeklēt sev tuvāko vietu, bet skatīties arī pēc sporta veidu un tajā pat laikā iepazīt arī cits novada sporta zāles un vietas. Rihards piebilst, ja iedzīvotāju atsaucība un vēlme pavadīt sestdienu rītus aktīvi būs liela, šādi atvērtie treniņi varētu kļūt regulāri. Visiem zinām apsvērumu dēļ un ierobežojumu dēļ esam iespējams ikdienā kļuvuši varbūt mazāk kustīgi, tad viens ir atkal cilvēkiem atgādināt, kad ir laiks kustēties un ka to var darīt dažādos veidos. Un otrs ir tas, ka mēs kā sporta pārvalde redzam, ka ir vietas novada teritorijas, kur šādas iniciatīvas jau ir izveidojušās vēsturiski, kur ir dažādu aktīvistu grupas, kas kopīgi savācās kādā sporta zālē un nodarbojas kādu sporta veidu, tad mēs šo lietu vienkārši gribam nest plašumā un varbūt kas to lai zina, šāds projekts jau kļūst par tradīciju visu Valmieras novada ietvaros. Lai piedalītos nodarbībās līdz 9. decembra 15.00, iedzīvotājiem nepieciešams aizpildīt anketu, kas atrodama Valmieras novada mājaslapā. Elīna Krūkla, Reinis Žagariņš, Red TV. Evita Eglāja Ropažu sporta centrā strādā jau 20 gadus, un kā pati atzīst, stadiona būvniecības jautājums gan sporta speciālistiem, gan iedzīvotājiem vienmēr bijis aktuāls, domājot par 21. Gadsimtam atbilstošu sporta infrastruktūru. 2015. Gadā uzsākot darbu pie stadiona būvniecības projekta, šodien Ropažu pagastā pie vidusskolas uzsāktā būvniecības darbi. Rudenī ir uzsākta pirmā stadiona kārta, tātad tur tiks izveidoti celiņi, sportspēju laukumi, vieglatlētikas sektors un laukums futbolam. Šo kārtu pabeidzot, mēs ceram ķerties arī pie nākamās kārtas, kurā ir arī papildus telpas, ģērbtuvis un trenažieru zāle, ko arī visi iedzīvotāji ļoti, ļoti gaida. Ropažnieks Rals ikdienā spēlē Ropažu veterānu futbola komandā, arī bērni trenējās sporta centrā. Viņaprāt, infrastruktūra ir būtiska tieši jaunākajai paaudzei, bet arī pats gaida brīdi, kad varēs spēlēt ārā laukumā. Uz kura ceram, ka varēsim spēlēt visu cauru gadu. Pat arī šodien, ja būtu laukums gatavs, notīrīt sniegu un uz mākslīgā laukuma var spēlēt futbolu. Šis laukums ir paredzēts 64 metri rešais rīs, tas ir atbilstošai spēlē 7-7. Uz šī laukuma var spēlēt amatieri, bērni, bet nu, Latvijas čempionāta spēles nodiežēl šeit aizdīt nevarēs, bet var aizdīt bērnu jauniešu turnīrus, piesaistīt ārzemju komandas, piesaistīt vietējās komandas, spēlēt draudzīgas spēles. Ikdienā Ropažos olimpiets Ingrīds Mantovs uzraudzībā tiek trenēta arī jaunā Kamaniņu braucēja paaudze. Treneri uzsver, stadions ir būtisks arī domājot par profesionālā sporta attīstību, lai jauniem sportistiem ir atbilstoša infrastruktūra, kur ikdienā trenēties. Pamats visiem sporta veidiem ir vietlētika mūsu karalienē.
Jo redziet arī piedaloties dažādās sacensībās, ko neesmu pārtraukus visus šos gadus. Gan Daugavas stadionā, Latvijas atklātā čempionātā skrienot pa stadionu. Es saprotu, ka mums šausmīgi trūkst stadions, jo bērni nemāk skriet. Un tiklīdz ir pareizi kvalitatīvs segums, mēs klūpam, krītam un dažādas nelaimes arī notiek. Bet pa lielam, kā saka, tas ir tas, kas mums virz uz priekšu. Un ne tikai skriešanā, arī citās disciplīnās. Tieši robežos normālos apstākļos trenējās ap 200 bērnu un mazliet vairāk kā 100 pieaugušo. Bet tas jau nav gluži vēl skaitlis par to, kas trenējās, jo pamatlietotāji un ieguvēji noteikti ir robežu vidusskolas bērni, kuriem beidzot būs iespēja kvalitatīvi sporta stundās apgūt vieglatlētiku un attīstīt visas ātruma spējas. Plānots, ka stadiona būvniecība tiks noslēgta nākamā gada maijā, un jau jūnijā tiks organizētas pirmās sacensības. Stadions tiek būvēts par Robežnoda pašvaldības līdzekļiem. Dāce Siliņa, Andris Krauj, Ārtis Super ETV. Pēc administratīva teritoriālās reformas bijušā Inčukalna novada pašvaldības ēka pārtapus par mājvietu vairākām iestādēm. Piemēram, darba dienās iedzīvotāji šeit var saņemt gan valsts, gan pašvaldības piedāvātos pakalpojumus. Tāpat kā vienotajā platformā Latvija LV, arī mūsu pakalpojumi ir sadalīti pēc dzīves situācijām. Gan tas ir dzimšanas situācija, kad atnākot šeit uz klientu centru, var nokārtot sešu veidu pakalpojums iesniegumus uzrakstīt Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūrai. Protams, ir arī bēdīgā situācija, kad ir miršanas gadījums. Arī tad var saņemt vienā vietā, nemeklējot dažādas iestādes, var nokārtot šos te pabalstus. Šobrīd klientu apkalpošanas centrā tiek nodrošināta pakalpojumu saņemšana un to pieteikšana gan klātienē, gan attālināti. Uzstādīta arī klientu darba vieta, kur tehniski aprīkotā vidē iedzīvotājiem ir iespēja pieteikties pakalpojumiem un vienlaikus saņemt arī tehnisko atbalstu. Inčukalna iedzīvotājiem pakalpojumi pieejami arī attālināti Siguldas e-vidē, kas ir e-siguda.lv, un šeit ir pieejami vairāk kā 40 pašvaldības pakalpojumi, kur klienti attālināti var pieteikties šo te pakalpojumu izmantošanai drošā un ērtā sev laikā un attiecīgi ērtā vidē. Savukārt līdzās esošajā ēkā atrodas sociālā dienesta klientu pieņemšanas punkts, kur pieņemšana šobrīd notiek pēc iepriekšējā pieraksta. Līdzīgi arī Bāriņtiesā Atmodas ielā 6-3. Tur apmeklētāja pieņemšana pēc iepriekšējā pieraksta iespējama pirmdienās un ceturtdienās līdz 2018. Dzimtsaraksts nodaļas pakalpojums tāpat kā līdz šim var saņemt sev tuvākajā un ērtākajā vietā. Vai nu tie ir vangaži, vai tā ir Sigulda, kā klientam ir ērtāk. Ja jums ir ID Siguldieša karte, jūs dzimtsarakstu pakalpojumus varētu izmantot ar ļoti pievilcīgu atlaidu, laulājoties jaunajā pilī. Šī te svētku ceremonija ir iespējama gan mazajā zālē pa simbolisku samaksu, gan lielajā jaunās Siguldas jaunās pils svētku zālē. Klientu apkalpošanas nodaļas vadītāja piebilst. Lai iegūtu Siguldieša karti, līdz 31. decembrim nepieciešams deklarēt savu dzīvesvietu Siguldas novadā. Iespējams arī saņemt Siguldieša ID karti, kas paredz 40 iespējamos atvieglojumus un priekšrocības no pašvaldības sniegtajiem pakalpojumiem, kā arī 170 šīs te atlaides no uzņēmumiem, kas piedāvā pakalpojumus šiem te novada iedzīvotājiem. Drīzumā darbu Inčukalnā uzsāks arī pārvaldnieks, kurš izskatīs un risinās iedzīvotāju jautājumus un būs kā tilts starp iedzīvotājiem un Siguldas pašvaldības administrāciju. Reformas rezultātā bijušās pašvaldības ēkas telpas piepilda nevien klientu apkalpošanas centrs, bet arī Inčukalna mūzikas un mākslas skolas audzēkņu un skolotāji. Kopā ar pamatskolu draudzīgi dalījām telpas, bet nu, tomēr sava autonoma skola tā ir milzu vērtība un to mēs esam ieguvuši.
Un ir ārkārtīgi dīvaini un patīkami reizē, ka bijušā priekšsēdētāja kabinetā tagad plauktos ir bērniem krāsas, otes un notiek radošie procesi. Joprojām pamatskolas telpās atrodas pūšam instrumentu un situm instrumentu nodaļas, kā arī muzicē orķestris. Bērni ienākot teica, cik te ir gaišs un skaists, un pedagogs savukārt ārkārtīgi interesanti teksti bija, mēs beidzot redzām, ko dara māksla, mēs beidzot satiekam viens otru, jo lai vai kā mums bija labi diezgan arī pamatskolas telpās, bet reāli mēs bijām izkaisīti pa dažādiem stāviem un reāli pedagogi viens otru pat nesatika. Nodrošinot sabiedrisko kārtību, Atmodas ielā 4 atrodas arī Siguldas novada pašvaldības policijas pārstāvji. Uz vietas katru dienu Siguldā ir operatīvā reaģēšanas grupa, kur strādā 24 stundu režīmā. Savukārt uz vietas gan Inčkalnā, gan Krimuldā, gan Malpilī, nu, tā teikt, jaunpienācēji novados, pagastos strādā apgabala inspektori, kuri vairāk veic uzdevumu saistībā ar saistošo noteikumu prasību ievērošanu kontroli izpildi, bet paralēli tam arī veic noteikti šo te ikdienas patrulēšanas uzdevumu, lai iedzīvotāji, nu, iespējami justos komfortabli droši. Nedēļas nogalēs darbinieku kapacitāte ir pastiprināta, un izlases kārtībā kādā no pagastiem tiek nodrošināta patrulēšana 24 stundu režīmā. Sabiedrība ārkārtējā situācijas gadījumā, jeb tad, kad ir nepieciešama policijas tagadēja klātbūtne, protams, ir aicināts zvanīt pa vienotu mobilo tālruni. To būtu ļoti liederīgi katram iedzīvotājam ierakstīt savā atcipar kombinācijā, mobilajā vietnē, telefonā. Arī informācija ir iesūtāma Siguldas novada pašvaldības šajā te mobilajā vietnē. Ir atsevišķa sadaļa ziņo policijai, kur persons arī, tātad, protams, izmantojot autentifikāciju, var jau faktiski oficiālā veidā iesniegt sev svarīgo informāciju, un policija, protams, to izskatīs noteiktajā kārtībā. Pašvaldības policijas priekšnieks piebilst, ir izveidots arī WhatsApp konts, un iedzīvotāji ir aicināti sūtīt fotogrāfijas vai video ar aktuāliem notikumiem, kuri rada satraukumu. Jāpiebilst, ka atsūtītā informācija tiks izskatīta 3 dienu laikā. Elīna Krūkla, Emats Musakovskis, RedTV.